Jaunā gada brīvdienās fiksēti 166 ceļu satiksmes negadījumi, kuros cietuši 22 autovadītāji. Taču lielā problēma ir tā, ka vairāk autovadītāji pieķerti stiprā alkohola reibumā. Tas ir virs pusotras promiles. Kopumā tāda autovadītāja bija 36. Savukārt 2021. Gada sākumā divās jaunā gada brīvdienās notika 92 ceļu satiksmes negadījumi, kuros cieta 12 cilvēki. Pirmajā jaunā gada darba dienā RTV devās reidā ar valsts policijas pārstāvjiem, lai konstatētu, kāda situācija ir uz autoceļiem pēc svētkiem. Lielākie brīnumi sākās, ja brīvdienas tautai divas dienas, trīs dienas un nedodies vēl četras. Tad nāk ārā visādi brīnumi. Pirmie divi pārkāpēji šodien fiksēti pilsētā par ātrumu pārsniegšanu. Vadītā apliecība ID kartiņa kaut kas tam līdzīgs. Vai jāspēdzās īstenībā? Nu, centīsimies īpašos neaizturēt. Советских времен как ездишь, 60 как бы на автомате. Tur ir brīdinājums ar 40 eiro, un tam Audi variantā viņam jau bija jau pilsētā jau brīdinājums salikti. Tad, ja šo pārkāpējumu sodu nav, tad mēs viņam varam droši lūdzu brīdinājumu. Liela daļa autovadītāju šo aparātu jau zina. Ar alkometru pārbaudu vai šoferis sēdies pie stūras stipro dzērienu ietekmē, savukārt ar šo ierīci pārbauda vai autovadītājs ir lietojis narkotikas. Un jaunā gada brīvdienās pozitīvu rezultātu ekspres diagnostikas tests uzrādīja diviem braucējiem. Šeit ir rekur uzgalīts, kas tiek noņemts un iedots cilvēkam, jo viņam ir jāsavāc siekals, lai viņš ir slapš. Un tad arī pēc tam testa rezultātiem skatāmies, kas uzrādās. Un tad, ja personai uzrādās uz aizdomu pamatu, tad mēs arī nogādājam personu uz Vidzemes slimnīcu medicīniskās ekspertīzes noteikšanai. Diena, mēnesis. Jā, es tam nesaku līdz, nav manējā mašīna. Transporta līdzekļa vadītājs brauca ar darba auto, kam tehniskā apskate noslēgusies 23. Decembrī, bet sodu individuāli saņem šoferis. Tur ir pēc viņa attieksmes, tur ir no 55 eiro līdz pat 110 eiro. Bet nu, tas ir... Darba mašīnē tur viņš pats individuāli, vai viņš maksās, vai darba devējs. Dominējošie pārkāpēji ir vīrieši vecumā no 31 līdz 50 gadiem. Savukārt jaunā gada brīvdienas pozitīvi iezīmējās, ka negadījumu skaits bija mazāks nekā Ziemassvētkos, kad notika 331 avārija, kurās cieta 41 cilvēks. Lotārs Zariņš, Emats Moskovskis, RTV.